ja panāks to augsto suverenitātes pakāpi, ko tautas fronti vēlās un ko droši vien vēlēs daudz vairāk vēlās. Kā būs iespējams pēc šitām te grūti pavadītiem 48 gadiem šitiem staļinismu stagnācijas periodiem atkal uzplaukt saimniecībai uz kādiem pamatiem, tas viss varēs atkal tikt atražots un atjaunots? Tas būs grūti, bet es domāju, ka tā suverenitāte tikai ir iespējama saistībā ar kaut kādu ekonomiskās patstāvības ieviešanu. Un es domāju, ja tauta sajūtīs, ka no viņas darba ir atkarīga viņas labklājība, ja? Latviešu tauta jau vienreiz vēsturē pierādīja, ka viņa praktiski sagrauta un 90% sagrauta zemi uzcēla no Eiropas, faktiski Eiropas līmenī, tāda Eiropas vadošā valsts līmenī. Un arī tagad, ja, ja cilvēku un tauta sajūtīs šo patstāvību, tad es domāju, gan entuziasmas, gan teiksim, tas čaklums, kas latviešu tautā, tas notiek palīdzēs tos cilvēkiem. Šodien stāvoklis ir apmēram tāds pats, kā varbūt 18. 19. Gadā, kad sāka Latvijas republikā atjaunot. Praktiski, nu, protams, nevar salīdzināt ar citu mērogu un redzēt, 18. Gadā jau bija pasaules, kurā izvesti 90% rūpniecības par ārā no Latvijas, jā. Viņai rūpniecības nebija visi izvesti uz Krieviju projām, un tomēr dažās gadās izdevās to visu atjaunot. Tagad ir vienīgi tikai trakākais tas, kā mums ekoloģiskā situācija ir daudz bīstamākie, jo mēs esam piesārņāti, mums viss ir piesārņāts un piecinkāts, un tas nav praktiski nevienas tīras upes, kur var droši tagad peldēties. Rīgas jūrmala ir faktiski slēgta, tur ir bīstami, jo, un vispār tā rūpniecība jau pēc idejas viņiem jāpārprofilē, jo viņi ir absurdi, jo viņi ir ievērnot ārkārtīgi lielēm kalniem izēvielas. Un viņi paliek tik dārga, ka nevien normāla valsts par nevar tā grūtniecību uzturēt. Paldies. Atrodas. Es ļoti īsi pateikšu tāds, nu, mīlu bāds, bet rādāks toši mūsu attieksmi, bet notikumi jau rekuli, kā jau man drīz bija jābūtas prom. Varbūt arī jautājums attāršu, ka 15 minūtes var runāt, lai es teiktu tā domā, kāds jautājums vajadzēs. Vispirms man ir jāuzsaka tas, ka tādas frontes attieksme, precīzi kā kāds frontes valdes un arī grupas attieksme, bet savu lēmumu par izmaiņām konstitūcijā ir palikusi pilnīgi nemainīga, mēs no savā pozīcijā neesam atkāpušies, un arī nedomājam atkāpties 22. Novembra Latvijas PSD apstākās padomas sesijā. Protams, šajā situācijā mūs sarūtina tas, ka Latvijas acīm redzot kompartijas centrāla komiteja, cik vēlas piespēc anonīmā cīņas ievērste, ka ir, nu, pēc nerādoties uz to uz cīņu, ko mēs viņiem esam izteikuši un to atbalstu, ja, ir tomēr publicējusi lēmumu vai nostāvumu, kas ir kā vēršas pret mums. Es domāju, ka šis paziņojums ir diezgan nepamatots un neargumentēts, ja kas ir vēršas pret mums, jo centrāla komiteja tā cita līdz šim vispār nav parādījusi savu attieksmi, un mums nav vispār bijis dialogu par to, ja, vai mūsu lēmums ir pareizs vai nepareizs, tā tas, ka jūs atvērš šādu paziņojumu izgāju, tad to vajadzēja to arī pamatot un paskaidrot. Otrs attieksmē par manu uzstāšanos un droši vien pajautās, tā kā jautāja jau daudzi televizijas pārēdē labvakar, tad nu, es šeit gribētu arī saviem kolēģiem atgādināt vēlreiz to, ka es uzskatu, ka šajā paziņojumā mēs esam atmelots, jo tāds vārds kā man ir pierakstīti cīņas ievērkstā, es teicu, mēs aicinājām 26. novembrī, tāpēc parunāšu nedaudz par šo manifestāciju. Visā Latvijā organizēt manifestāciju, kas nevis pret kaut ko protestētu, bet kas dod manifestācijas laikā savus novērējums Latvijas PSD delegāciju un gluži ko tāds tiepināt un atbalstīt šo delegāciju, ko Latvijas PSD Respublikas Parlamenta padomes sesiju. Šobrīd šai manifestācijai ir piekļaujušās arī apskaitņu republikas, Lietuva un Igaunija, tā kā manifestācija notiks vienlaicīgi trijās Baltijas republikās, 12.00 būs sākums un 5 minūtes ir paredzēts, ka 5 sākuma minūtes, kas tāds Baltijas republikās, lai mīs baznīcas vārni.
Un tad mēs izteiksim savu attieksmi pret konstitūcijas projektu. Vakar mums vienāca ziņas no Igaunijas. Igaunijas pēc tam augstākās padomes sesija ir pieņemusi tieši tāds lēmums, par kādiem tiek runāts mūsu domas sēdē. Igaunijas valdība nostājas konsekventi tautas un tautas domas pozīcijās, un ar šādu platformu viņi ieskatīties pēc augstākās padomes sesijā. Tagad vairums Rīkvai parītas īstenies jaunopiekrīļie būs pēc augstākās padomes sesiju, un pēc ziņām no lietas mēs šodien sāks. Ja? Arī dzirdējām tādu nu, pamatot apstiprinājumu, ka arī lietas valdības lēmums varētu būt tāds pats. Tāpēc es uzskatu, ka šī gadījumā arī mums tikai tomēr visās publikās jāparāda, un mēs vienkārši nedrīkstam, ja pēkšņi. Attieksmi, kuras nebija, kuras vispār nebija valdības līmenī, un kura ir kā pieļāva to argumentēt par Latvijas tautas un tautas attieksmi par konstitūcijas pamatlīgumu grozījumiem, ja, mēs viņi nedrīkstētu mainīt un parādīt, ka mums nav mūkakāla, ka mēs vadāmies tikai pēc tā, ka mums kā tā gadījumā pasaņem kāds augsts viesis. Jābūt gatavien ir 26. novembra manifestācija noteikti, ja. Es pieļauju, ka tāda vērtība, ka šā manifestācija mums pašlaik vēl nav atnākusi atkārt izpildu komitejas, ka šī manifestācija var tikt neatkārta, bet mācīgi uzdot šeit arī mums ir jāprāt arī arī savas mūgļu prausē par tādā vērtībā. Par preslīdziņiem, kāpēc mēs šeit nācā, un kas bija galvenais, ka Acīm redzot, nu, jāizmanto visas iespējas, ja, un masu informācijas līdzekļos. Tomēr ir jārunā par šo konstitūcijas projektu, un tomēr nevarētu būt tā, ka tagad pēc vakardienas bijušās sēdes mums būs viennozīmīgs un vienasīgs pieņems par īmaiņām pēc desu konstitūcijā. Un acīm redzot, pēc līdzekļiem arī jābūt nu, noteikākiem, varbūt jāpastāvus savu brīdu, kādos darījumās ja, tiek izrādīts spiedienas. Un vēl viens ļoti svarīgs jautājums, par kuru mēs gribam īpaši šodien uzsvērt, un atzīmētot rāns vai par to runās, un citi runās, tas ir 59. Gads. Es jau tikšanās laikā centrāla komitejā runāju par to, ka atkārtojas 59. Gads scenārijs, un ir tāds aizdomas, ka šis lai teiksim šī scenārija atkārtošanās netika veicami, ja kurš jautājums var pamazām atpust. Viņš ir arī atpust spēdējā laikā, un mēs atkārtojas par 59. Gadu nerunājumu. Tāpēc preses uzdevums būtu visiem spēkiem tagad publicēt intervijas, publicēt informāciju par 59. Gadu notikumiem, intervēt tos cilvēkus, kas ir atslēdzinieks šiem 59. Gadam, Ja, lai pamazā mums turpinātos šī auciņa, kas tiek 9. Gadā notika, ja, un ko mēs nedrīkstam pieļaut šodien. Tā, man ir faktiski viss, ja ir uzkādā.